Tuas nesaprotu. Kāpēc viņam to ir? Ar cikot būs jāpaļaujās uz to, kas nu ir, jo es nemāku teļu skalēt. Apieties! Atcer, man liekas, ka, viņš brīžiem pazūt asums. Bet kas tu liek, kāpēc tā, es nezinu. Tāds, kad aizējam, tur kopā tāda oranža zila. Arī arī visu kaut ko, bet nu tas leņķītis, nu viņš ir tāds. Nelielis. Nelielis. Vai nav no kadrārā. Jā, man ir grūti pateikt, kur katrs bijās. Varbūt, ka tu tagad aizēji. Un tu skatīsies. Jā, uz vienu pusi un uz otru pusi. Un tur, kur kadrs beidzās, tur ievilksi. Es tev teikšu, kadrs beidzās un tu ievilksi ar, papēdīti. Tu esi laukā no kadra. Laukā? Jā. Tagad? Ej, atpakaļ. Es teikšu, kad būsi kadrā. Tā, tagad tu esi kadrā. Nē, vēl varēji iet uz priekšu. Atpakaļ. Tagad esmu? Esi. Tagad, kad jau vairs nebūšu? Nu, ej, uz priekšu. Uz turienu. Stop! Līniju velc. Tagad jau tu esi ārā no kadra. Tagad esi kadrā iekšā. Tagad šeit ir ārā? Te ir ārā? Jā. Vēl vienu soli pakāpies un tad būs iekšā. Un tur novelc līniju. Tā, šeit. Un uz otru pusi tagad ej. Ej uz otru pusi. Tā. Vēl. Ej. Stop. Tagad tu esi laukā. Tā. Tā. Nu, nāc šurp. Nāc šurp. Tā. Nostāsimies kaut kur, es nezinu. Jūras malātināt. Mums tas ir. Tāpēc es stāvu te.